Šodienas video būs ļoti interesants, jo man ir maisiņš pilns ar produktiem no reāliem Japānas skaistumkopšanas veikalu plauktiem. Es pati nebiju Japānā, bet man ļoti tuva draudzene bija ļoti mīļa un iegādājās man gandrīz visu, izņemot vienu produktu, ko es viņai palūdzu no Japānas, un tāpēc šeit nav ļoti daudz produktu, noteikti ne tik daudz, cik es pati sev pirktu, ja es pati būtu bijis Japānā, bet es, protams, nevēlējos prasīt pārāk daudz. Šis jau bija ļoti, ļoti mīļi, un es vienkārši gribu jums pastāstīt, kāpēc es izvēlējos no visiem produktiem tieši šos. Bet jā, pirms es sāku pārāk daudz pļāpāt, mēs varētu vienkārši sākt krāsoties, jo šodien es gribu pamēģināt Igari make-up, japāņu stilā make-up, tā kā, jā, vienkārši sāksim. Pirmais produkts, ko es vēlos parādīt un izmantot, ir šī Yolu Calm Night Repair Hair Oil matu eļļa. Es tikko izmazgāju mižāvēju matus, un es ieliku iekšā kondicionieri, leave-in kondicionieri, bet es neieliku matu eļļu, tā kā es domāju, ka šis būtu perfekts brīdis, un kamēr es savākšu matus, tikmēr viņi varēs tur iesaukties. Es esmu dzirdējusi cilvēkus sakam, ka Japāņiem patīk, meitenēm Japānā patīk tas vairāk tā kā wet hair, slapju matu izskats, līdz ar to manā draudzene, kurai ir ļoti skaisti, taisni mati. Kā jūs redzat, tie nav manēji. Tas nav mans matu tips. Bet viņa teica, ka viņai šī eļļa likās pārāk tā kā smaga. Un viņai likās, ka praktiski pēc šīs eļļas lietošanas viņa gribējās mazgāt matus, jo viņi izskatījās eļļaini. Bet mana cerība ir, ka uz maniem ļoti sausajiem un pūkainiem matiem šī eļļa strādās daudz labāk. Viņai ir ļoti ūdeņaina tekstūra. Es centīšos neizliet. Praktiski kā ūdens, viņam nav tāda kā eļas šeit no rietumu brandiem. Es nedaudz piekrītu, ka uzreiz ieliekot šo eļu matos, viņa izskatās diezgan smagnēja. Jā, viena lieta, ko ir ļoti svarīgi pateikt, ir, ka viss, ko es saku par šiem produktiem šodien, ir tikai un pilnīgi pirmie iespaidi. Dažus no tiem es atvēršu pilnīgi pirmo reizi. Pat ja kaut kas izklausās labi, es noteikti ieteiktu vai nu paskatīties, ko citi cilvēki ir teikuši par šiem produktiem, vai nu sagaidīt, kad es tos pieminēšu atkal savos video. Pirmie iespaidi es teiktu, ka viņa noteikti nepatīk cilvēkiem, kuriem ir tādi mati, kā es minēju ar manai draudzenei. Lai es varētu sākt strādāt pie savas sejas bāzes, kamēr es pļāpāju par citām lietām, es sākšu ar saules aizsargkrēmu, kas ir šis Skin Aqua Serum UV. Es esmu dzirdējusi ļoti daudz laba par tieši šo saules krēmu. Un specifiski es meklēju krēmus, kuri cilvēki saka, nepadara ādu pārāk spīdīgu un kuri ir ļoti viegli un neeļaini. Varbūt tagad tā industrija nedaudz vairāk attīstīsies, bet es zinu, ka es sāku interesēties par ādas kopšanu un skaistumkopšanu, kad man bija praktiski 14, kas bija vairāk kā pirms 5 gadiem. Un tad šī skaistumkopšanas industrija, kā ādas kopšanas industrija, it īpaši rietumos, nebija pietiekami pievēršas uzmanību tieši saules aizsardzībai uz sejas, un līdz ar to tad es liku sejas kaut kādu Garnier, Nivea saules aizsargkrēmu, tas ir ķermeņa saules aizsargkrēmu uz sejas, un jūs zinat, viņi vienmēr ir ļoti eļaini, un es vēl atceros, ka man reāli tas tik ļoti besīja, ka mana seja bija tik eļaina, un tīpaši tajos pusauģu gados, kad tev jau dabīgi seja diezgan daudz izdalas kaut kādas eļas un sebumu, un tas bija vienkārši murgs, tā kā es ļoti priecājos, ka tagad mums ir pieejami saules aizsargkrēmi,
kas ir daudz kosmētiski elegantāki. Mans favorīts aizvien ir Beauty of Joseon saules aizsarkrēms, jo es ļoti daudz nesēju kosmētiku, un viņš ir vienkārši perfekta bāze kosmētikai, bet es ceru, ka man šeit būs jauns favorīts. Jau var uzreiz pateikt, ka viņš ir ļoti ūdeņains. Šī tekstūra man ļoti atgādina to Beauty of Joseon. Tiešām ļoti maiga, viegla tekstūra. Tie pašā laikā tas var būt arī mīnus ar saules krēmiem, kad viņi ir ļoti ūdeņaini, jo daudz cilvēki neizmantos pietiekami daudz, tieši tāpēc, ka viņu ir tik viegli izsmērēt pa seju, tāpēc es ļoti iesaku piedomāt pie tā daudzuma. Viņam ir patīkama smarža, ne tā kā viņš nav tā kā iesmaržināts, bet viņam nav tāda stipra ķīmiska UV filtru tas aromāts. Kā jūs redzat, es neesmu izteikti tā kā spīdīga vai eļaina. Noteikti nav nekādas eļainas sajūtas. Viņš uzreiz iesūca sādā. Pagaidām man nav pilnīgi nekā slikta, ko teikt. Japāņu make-up kopumā galvenais mērķis, protams, ir padarīt to izskatu jauneklīgāku un tādu mīlīgāku, līdz ar to netiek izmantotas ļoti tumšas krāsas, un ir īpaši šajā Igari make-up praktiski tiek izmantot tikai viena krāsa, kas ir rozā, ļoti tāds maigs rozā, tā kā es centīšos atrast to toni savās paletēs. Bet pagaidām es sākšu savu parasto bāzi. Man aizvien nav atnācis mans iestyle pasūtījums, tāpēc es izmantoju visdažādākās metodas. Vēl viena izteikta Igari make-up iezīme ir tie ļoti mīlīgie rozā vaidziņi, tā kā tas ir kaut kas, ko es centīšos attēlot. Vēl viena lieta ir gaišas uzacis, kas ir ļoti populāra lieta vispār Āzijā kopumā. Praktiski tā ideja ir tāda, ka gaišas uzacis tev liek izskatīties jaunākai. Es centīšos to kaut kādā veidā attēlot. Un, protams, tās ļoti sulīgās, mirdzošās, spīdošās lūpas ar ļoti daudz lūpu spīduma. Pašlaik izskatās, ka arī kosmētika iet ļoti labi pāri tām saules krēmam. Es gribētu teikt, ka mans ādas tips patiesībā ir normāls pēdējā laikā, bet man ir psoriāze, līdz ar to man mēdz būt sausi pleķi ap acīm. Protams, vēl viena ļoti svarīga lieta šajā make-up izskatā ir ļoti gaiša, mirdzoša, jauneklīga āda. Līdz ar to es izmantošu savu ļoti gaišo NYX konsileri, lai nedaudz izgaismotu savu ādas toni. Tikmēr mēs varētu parunāt par nākamo produktu, ko es pasūtīju. Ir tāda youtubere Tina Tanaka Harris, man šķiet, un man pēdējā laikā ļoti patīk viņas video. Un viens no produktiem, ko viņa iesaka visvairāk, un viņa saka, ka šis ir tas produkts, ko viņa vienmēr izmanto, kad viņas āda ir palikusi ļoti sausa vai jutīga, vai viņa ir izmantojusi kaut kādu jaunu produktu, kas ir radījis kaut kādu alerģisku reakciju vai tam līdzīgi. Un tas ir šis toneris sprejs no Curel. Te virsū rakstīts Intensive Moisture Care Deep Moisture Spray. Es šo produktu izmēģināju vakarā pirms pāris dienām. Ir ļoti grūti pateikt tā no pirmajiem iespaidiem. Es noteikti pieminēšu šo produktu vēl. Ir īpaši tāpēc, ka pašlaik man āda ir diezgan normāla. Es esmu pieradusi, ka praktiski katru reizi, kad es uzlieku kādu produktu ap acīm, viņš nedaudz kodīs. Bet ar šo produktu es nejūtu neko tādu, tā kā es tiešām saprotu, kāpēc šis varētu būt tāda veida tā kā SOS produkts. Viena sūdzība bija tas, ka viņu smidzinot, tā šeit iznāk
pāris lielākas piles. Un tas vienkārši nav īsti patīkami. Plus ir tāda sajūta, ka tu nedaudz tā kā lieki tērē to produktu, jo tādas lielas piles nonāk tev uz apģērba. Toties par to saules krēmu, viņš varētu būt 10 no 10. Es negribu teikt neko pārāk agri, pirms es neesmu viņu izmēģinājis pāris reizes, arī ar biezāku make-up, bet pašlaik es nevaru atrast nevienu vietu, kur viņš būtu tā kā izbojājis manu bāzes tekstūru. Ja man būtu krēmveida vaigu sārtums, kaut nedaudz rozīgākā tonī, es to izmantotu, bet vienīgais, kas man ir šis, un viņš ir ļoti tāds tā kā violetīgs. Līdz ar to es izmantošu pūdera veida produktus un centīšos atgūt to milzumu sejā savādākā veidā. Kamēr man vēl šeit stāv visi mani konsīleri, pamēģināsim uztaisīt tās uzacis. Es izmantošu šāda veida ķemīti un konsīleri. Šis nav slikti. Es vienkārši vēlos padarīt viņas nedaudz gaišākas, lai pēc tam varētu uzlikt gaiši brūnas atsvānas. Bet, šis sanāca labāk, kā es domāju. Šis ir tas, ko mēs meklējam. Redziet, tumši mati un ļoti gaišas uzacis. Šī būs tā paleta, ko es izmantošu šodien visvairāk, un viņā varētu, arī būt labs tonis. Es no sākuma pamēģināšu ar šo. Man patiesībā ir kaut kur jāiet pēc šī video. Visiem būs tāds, šī ļoti forša make-up, bet kas notika ar tām uzacīm? Bet vienmēr ir jautri pamēģināt kaut ko jaunu. Es nezinu, vai šis ir tieši tas efekts, ko mēs meklējam. Bet es nezinu, vai es varētu arī uztaisīt kaut ko labāku. Man ir ļoti sausas lūpas, tāpēc parunāsim par vēl vienu produktu, kas patiesībā bija vienkārši dāvana no manas draudzenes, kas ir tik ļoti mīļi. Un paskatieties šo iepakojumu. Tas ir kazlēns vai jēriņš. Tur rakstīts Goat's Milk Lip Care Balm. Tas ir kazlēns. Man šķiet, šis iepakojums ir tik mīlīgs un skaists. Es domāju, vai viņam būs tā kā zemeņu smarža. Viņam ir smarža. Viņam ir smarža pēc bobas. Vēl viena lieta, ko es vēlos parādīt, kas arī bija dāvaniņa no manas draudzenes, ir piekariņš, kuru es pieliku jau pie savas sporta somas. Paskatieties, cik mīlīgi. Tas ir tā kā sushi bebītis. Viņš piestāv maniem nagiem. Tik mīļi. Un patiesībā šo piekariņu es nopirku Vīnē, kad mēs bijām tirdziņā ar to pašu draudzeni. Viņa liek vaigu sārtumu ļoti tuvu acīm, praktiski šajā zonā. Un es pēdējā laikā patiesībā arī biežāk lieku vaigu sārtumu uz vaigu centra nekā šeit, jo man ir diezgan garena seja un mans mērķis īsti nav viņu izstiept vēl vairāk, tā kā man patīk patiesībā viņu likt šeit, kaut gan tas ir diezgan nepierasti, jo pēdējo gadu trendi vienmēr ir bijis tā kā. Šim vaigu sārtumam, šīm atsvānām, ir nedaudz sārtāks apakštonis nekā es biju domājusi. Es
paņemšu nedaudz rozā vaigu sārtumu. Šis gan ir spilgti rozā, tā kā es centīšos uzklāt ļoti vieglu kārtu, lai vienkārši liktu šim izskatīties nedaudz rozīgāk. Es paņemšu to pašotiņu un atsvērns ar nedaudz spīdumu, tā kā šādas. Es no sākuma vienmērīgi pa visu acis plakstiņu izklāšu ļoti gaišu toni. Nākamais produkts, ko es paprasīju savu draudzenei, kas ir nedaudz paredzami, bet tā ir šī te Fino matu maska. Jā, tas iespējams ir pats turistu pirktākais produkts Japānā, bet es tiešām noskatījos ļoti daudz video ar atsauksmēm par skaistumkopšanas produktiem no Japānas, un runājot par kondicionieriem un matu maskām, cilvēki vienmēr teica, ka viņiem šī matu maska patika labāk par kādu citu. Kā es minēju, es pirms šī video izmazgāju matus. Mani mati pirms mazgāšanas ir ļoti sausi, un pēc mazgāšanas viņi noteikti izskatās labāk un ir patīkamāki. Es gan neteiktu, ka es ievēroju milzīgu atšķirību arī pēc sajūtā. Es neteiktu, ka viņi ir izteikti ļoti mīkstāki nekā ar manu parasto kondicionieru, jo es parasti izmantoju kondicionieri, ne matu maskas. Tāpēc man ir grūti pateikt, salīdzināt to tekstūru. Viņa ir diezgan bieza, un viņai ir tāds tā kā ne eļainums, bet balzāmīgums. Viņa noteikti ir biezāka par parastu kondicionieri. Bet, ja es nemaldos, tā ir ar lielāko daļu maskām. Es izmantošu savu mīļāko kontūras krāsu un iezīmēšu tādu tumšāku daļu šeit zem lainera. Plus es nedaudz iekontūrēšu degunu. Kā es minēju, svarīga šī make-up daļa ir ļoti sulīgas, lielas lūpas. Tagad laiks lainerim. Es viņu zīmēšu diezgan zemu un ļoti mazu, izmantojot brūnu laineri. Tagad mēs mēģināsim iezīmēt tās acu maisiņus, jeb eglosari. Es, protams, šo nekad mūžā neesmu darījusi. Bet es izmantošu to kontūru no sākuma uz mikroskopiskas odiņas. Es vienkārši pamanu savus acu aibēgus. Pamēģināsim izcelt to vidu. Es pamanīju, ka daudzām tām meitenēm bija iezīmētas tā kā dzimumzīmes. Es cenšos vienmēr pirkt tikai un vienīgi produktus, kurus es reāli izmantoju parasti un kuri man ir reāli vajadzīgi, bet šis produkts ir tik populārs un cilvēki to sauc par vienīgo iemeslu, kāpēc viņi var valkāt skropstu tušu. Un godīgi sakot, es šo nesaprotu. Man nekad nav bijušas problēmas ar skropstu tušas noņemšanu, pat ja tā ir ūdens izturīga skropstu tuša. Es vienmēr no sākuma izmantoju uz eļu bāzētu kosmētikas noņēmēju. Un man vienmēr ir tāda sajūta, ka es diezgan labi noņemu savu skropstu tušu, bet man bija tāds, varbūt es kaut ko nesaprotu, tāpēc es palūdzu, lai man atved šo te skropstu tušas noņēmēju. Jā, tas ir specifiski kosmētikas noņemšanas līdzeklis skropstu tušai. Un šo arī es pagaidām izmēģināju tikai vienreiz. Un es aizvien nesaprotu. Jā, es
vienai acī pamēģināju izmantot šo skrubštušu noņēmēju un otrai vienkārši parastu micelāro ūdeni. Es nezinu, vai jūs ievērojat atšķirību tajā, kā viņas darbojas, jo man ir tiešām, godīgi sakot, grūti pateikt. Izmantošu šo, kas palīdzēs vēl vairāk ar to ādas mirdzumu un dabīgumu. Es izmantošu brūnu skropstu tušu un pinceti, lai uztaisītu tā kā manga lashes. Ok, tas arī laikam būs viss. Tā, es izlaidu matus un viņi noteikti aizvien izskatās nedaudz tā kā slapji un eļaini, bet ļoti foršs apjoms. Es šaubos, ka tas ir no eļas tev. Bet varbūt matu maska? Nezinu, man noteikti būs abas šīs lietas jāizmēģina daudz vairāk, lai es varētu pateikt, ko es par tām domāju. Bet es tikko piecēlos un paskatījos sevi savā lielajā spogulī, un es pat nebiju pamanījusi to, cik daudz savādāk es izskatos. Man likās, ka to egiosai vispār nevar pamanīt, bet patiesībā var, un manas acis izskatās tik daudz apaļākas. Es nezinu, vai man tieši sanāca attēlot Igarī make-up. Jā, ja jums ir kaut kādas idejas, ko es būtu varējis darīt savādāk, tad lūdzu ierakstiet komentāros, jo vienmēr no malas ir tik daudz vieglāk saprast citu cilvēku kļūdas. Bet jā, man ir vēl viena pēdējā lieta, ko es vēlos parādīt. Tas arī patiesībā bija vienkārši tāds kā bonus dāvana no manas draudzenes, kas ir šie te mačas poki. Man ļoti garšo mača. Es noteikti esmu mačas cienītājs no visas sirds, un es pat neizliekos, jo tas ir trendīgi. Man tiešām ļoti garšo laba mača. Es domāju, vai viņš tiešām garšos pēc mačas vai vienkārši pēc baltās šokolādes. Ir tik interesanti, ka tagad šīs lietas, labi, man šo atved no Japānas, bet pa lielam šīs lietas ir diezgan pieejamas, jo, kad es biju maza, es vienmēr sapņoju par visām stilīgajām lietām, kas bija no citām pasaules valstīm, jo Latvijā tas nebija tik viegli pieejams, tā kā es noteikti pašlaik piepildu visus savus bērnības sapņus. Nē, es jūtu mačas garšu. Tā mačas garša ir ļoti viegla, viņa ir vairāk tajā pēcgaršā. Liels paldies manai draudzenei par visām šīm dāvaniņām. Es ceru, ka jums patiks šis video. Un jā, man ir vēl ne tikai no Jāstēla šāda veida video, kas būs, bet arī no vēl vienas pasaules valsts. Es pagaidām neteikšu no kuras, bet man būs pāris produkti arī no turienes. Tā kā, jā, man ir ļoti daudz video idejas un ļoti daudz foršu lietu, kas parādīsies šajā kanālā tuvākajā laikā. Tiekamies!